demokrātija nav visatļautība. Ir arī robežas, kuras, ja tu esi spējīgs domāt, nu, teiksim, normāli un grib iekļauties šai sabiedrībā, tad ir robežas, kuras tev nevajadzētu pārkāpt. Un ņemot vērā arī mūsu vēsturi, ir lietas, jā, pa kurām mums ir ļoti sensitīvi jārunā. Vecāka gada gājuma cilvēki šīs visas lietas saprot savādāk, jo kaut vai es parunāju to savu vectēvu, es saprotu, ko nozīmē dzīvot okupācijā. Jo viens ir, ka tu esi izgājis caur to izdzīvojis, otrs, ka tev vienkārši atstāsta. Atstāstot tev nerodās tādas sajūtas, emocijas, un tāpēc mūsu jaunatne īsti pat nestādās priekšā, ko tas nozīmē. Ko nozīmē dzīvot brīvā valstī un cik tas ir prasījis no mūsu tēviem un cik tas ir sāpīgi varbūt bijis. Tāpēc, tieši tāpēc, es domāju, ir papildus vairāk un vairāk par to jārunā. Un kā jau es teicu, viss jau sākās ar ģimeni. Skolotājs nevar visu ar karoti ielikt mutē. Manā ģimenē tas noteikti ir aizsījis kaut kādu veidu patriotismu, mīlestību pret valstu, pret zemi, kurā es atrodos, kurā es esmu audzis. Un šī tā lieta, ko man gan vecais tēvs, gan tēvs ir līdzis pašos pamatos, un varbūt tas ir arī iemesls, kāpēc es esmu sportā, jo šis ir veids, kā varbūt aizstāvēt un kaut kur pierādīt un kaut kur parādīt, kaut kur ārpus varbūt mūsu valsts robežām, mūsu sarkanbalts sarkano karogu. Es domāju, ka šis patriotisms manī ir arī audzis līdz ar piedalīšanos sacensībās. Jo agrāk man bija tikai es mani rezultāti, tad šobrīd, teiksim, gadiem ejot, ir mana ģimene nākusi klāt, ir valsts, un ir svarīgi, teiksim, kā mēs izskatāmies uz pārējo nāciju fonu. Pārstāvot Latviju, jāsaprot to, protams, ka mēs esam maza valstiņa, un es startēju starp lielvalstīm. Bet tajā brīdī, kad tu stāvi uz piedestālu, uz augstākā pakāpienu, un tev vienā pusē un otrā, nu, teiksim, abās pusēs ir lielvalstis, tas, protams, manī raisa pamatīgu patriotismu. Un es ļoti ceru, ka tādos brīžos arī kāds pie televizora ekrāna vērojot, ja kādreiz man pienāk un pasaka, nu, teiksim, ka tas ir bijis iedvesmojošs brīdis, tad tā mani papildus motivācija turpmākam darbam.